Ieraugot šādu auto šādā vidē, pirmais, kas nāk prātā, ir doma, vai nu jāiet pēc traktora, vai jāmeklē lāpsta. Bet ne šoreiz. Mūsu šīs dienas testa objekts, neraugoties uz savu sportiski glamūrīgu ārieni, sevi slēpj raksturu un potences, par kuru esamību daudzi pat nespētu iedomāties. Jauda no 476 līdz pat 761 ziegspēkam. Pneimatiskā piekāre ar maināmu klīrensu, visu riteņu piedziņa, top versijā 2,9 sekundes līdz 100 un nav svarīgi, vai zem tā ratiem sācies vai jau beidzies ceļš. Taycan Cross Turismo ir Porsche ar lielo P. Un pie tās tūres šodien aicināsim piedzīvojumos mesties vīru, kuru Latvijā pazīstam ar viņa lielisko balsi un plašo smaidu. Miks Dukurs ir mūziķis, kurš radošo procesu vada no A līdz Z. Dziesmas gan sāraksta, gan producē, gan izpilda, nu pat izdevis solo albumu 33. Miks ir no muzikālas ģimenes un pieredzējis dažādas skatuves, tajā skaitā vairākus Eiro dziesmas konkursus un LTV Supernovu, kur viņš piedalās arī šogad. Jā, es esmu sadraugts. Bet pirms doties tālāk, mums jānoskaidro kāds eksistenciāli svarīgs jautājums. Vai šim auto garšo degviela? Nē, ja esat palaiduši garām šo faktu, tad Porsche Taycan ir pirmais 100% Porsche elektroautomobils, un šī ir tā Cross Turismo versija. Tā atšķiras ar lielāku bagažnieku un arī dzen ar, kā jau varat noprast, paaugstinātām bezceļa braukšanas spējām. Cep citu, mūsu arhīvā varat redzēt arī sižetus par citām Taycan modifikācijām, bet šis ar vienu uzlādi spēja veikt atkarībā no versijas līdz 490 km garu distanci, neatstājot aiz sevis ne grāma kaitīgo izmešu. Pirmkārt, neesmu braucis ar elektroauto vispār nereizi. Tā kā ir diezgan liels tāds pārsteiguma moments, droši vien sagaidāms. Okei. Okay. Sajūt, kā ar spēļu mašīnu reāli braukt. Tas uzrāvens tāds nereāls liekas tūlītējs. Nē, nu es vispār skatos pozitīvi uz pārmaiņām. Es teiktu, ka tam ir jādod laiks, jebkurā gadījumā jāskatās, kā tas attīstās gan uzlādes, gan viss tas pārējais, bet teiksim tādu no vienkārša cilvēka skatījuma, teiksim, nezinot neko par to, kas aiz tā slēps īstenībā, nu, man liekas, ka ļoti tāds labs solis uz priekšu, tāds, nu, un tā sajūta ir tāda tiešām mūsdienīga, nekas nesmird, teiksim, kā ar vecās dīzeļa mašīnās. Vai šis auto ir jālādē 12 stundas? Nē, tā nav taisnība. Tā uzlāde ir tikpat ātra kā pats auto. Tas atbalsta lādātājs līdz 270 kW, un tas nozīmē, ka, lai piepildītu akumulātoru līdz 80% līmenim, pietiks ar nieka 22,5 minūtēm. Protams, lai to izdarītu, ir vajadzīgs kārtīgs lādētājs, taču tāds ir pieejams tepat Rīgā pie Porsche centra. Turklāt Taycan īpašniekiem tas ir bez maksas. Tas nozīmē, ka par šī auto degvielu nebūs jāmaksā vispār. Savukārt, ja jūsu rīcībā ir standārta ātrais 50 kW lādētājs, tad 100 km vajadzīgo enerģiju tajā var iepūst nieka 28 minūtēs. Vai tev nav tāds sajūta, ka pieši auto stūrs atrodoties tā kā tu uzreiz labāk prot vadīt auto? Man ir tāds sajūtas tieši tas, ko es padomāju. Jo man liekas, ka es baigi māk laist. Bet varbūt tā ir tāda maldīga sajūta. Es nevaru saprast. Bet vispār man tāda sajūta tieši radās, tu precīzi nodefinēji, ka man liekas, ka es māku braukt. Nu, salīdzinoši, es nezinu, es ikdienā braucu ar SUVu. Nu, SUViņš man tā nevadās, kā šī mašīna noteikti. Forši, ot šis bija forši, ot šis man patika. Šis man reāli norāva jumtu tikko, kad pie tās izbraukšanas liekas tik maz tas gaps līdz tam smagajiem bija, bet nu, es uzreiz kā iespiežstājies tiek uz šosejas ar šo mazlīti. Te ir tas, kas man visu laiku pietrūkst tajos parastajos dzinējos, ka tu brauc, un tas ir tas, tas tāda aiztur, tāda. Te viss notiek uzreiz, tā kā man patīk, tā kā dators spēlēt, nu, spiedu ir, tā kā uzreiz aiziet, nu. Vai ar šo auto var apdzīt BMW? Jā, var. Domāju, ka pat lielākā daļa pārdos nesošu Audi un Mercedes, kā arī desktops Bentley un Maserati būtu bezspēcīgi tā priekšā, jo tas ir īsts sporta auto, ar kuru trasē var traukties ar ātrumu līdz pat 250 km stundā, bet 100 km stundā sasniegt top esijās 2,9 sekundēs. Taču, kā mēs zinām, svarīgākais nav, cik auto ir ātrs taisnē, bet cik ātri tas spēj noturēties uz līkumotu ceļu. Kapitāli. Sajūt, ka es joprojām uz šosejas, kas daudz nemainās, lai gan esam mežā. Baigi daudzpusīgs auto.
šeit man šie testi sāk patikt. Es tieši šorīt lasīju par Porsche, ka Porsche esot pieejami 160 krāstoņi, te palatē vispār, tas man likās vienkārši ārprāts. Tas ir bez mazvēja visām vēlmēm to var izdabāt, tur tā kā te jūs vienkārši nu, tā kā, jau paņēmāt uzreiz ar krāsu, nu Porsche pats pa sevi, es esmu Porsche fans, vienkārši pa visiem 100. Man gan uzrunā vecie arī vintage modeļi, es vienmēr es domāju, ka man varētu būt viens tāds 911 tāds vecā tipa. Ar manuālo kārbu un tā. Man ļoti patīk tās formas, gan ir saglabāta tā klasika, manuprāt, arī ļoti veiksmīga. Nu, kas man ir žēl, teiksim, tās jaunie autiņi, kas parādās, nu, kā jau smuki, bet, nu, tomēr ir pastāstis tām klasiskajām, nu, vecajām mašīnām. Nu, es esmu tāds vintage fans pilnīgs. Un tad ja domā par Porsche, kas arī tomēr tāda, nu, tā ir tāda klasiska vērtība, manuprāt, joprojām. Un tad man patīk, ka viņi saglabā arī dizainā joprojām tādas tās klasiskās līnijas tomēr un to grāciju un apvienot to ļoti veiksmīgi ar to jauno. Parasti vienmēr, kur jāliek vērtējums kaut kam, kas ir pirmais, tad parasti iedod ar tādu, nu, ar atkāpīti, lai būtu nākamajam, teiksim, ja kaut kas sako labāks, tad vai ne? Būtu muļķīgi ielikt tagad 10 viņam. Bet, nu, tas bija uz 10. Es nezinu, ja tas nebija uz 10, tad man bail iedomāties, kā ir uz 10. Ir forši. Porsche ir forši. Lai arī mēs ticam brīnumiem, mums jums ir jāatklāj kāds noslēpums. Ja nu skolā esat bastojis visas stundas un dzīvi pārticībā iemainījis pret hipstera sejas masku, iespējams, ka šis tomēr nebūs auto jums. Jo, kā jau šajā grēcīgajā pasaulē pieņemts, skaistas lietas maksā naudu. Un arī Porsche Taycan nav izņēmums. Tomēr jāteic, ka 97 tūkstoši eiro bāzes versijā līdz pat 190 tūkstošiem Turbo S versijā ir taisnīga samaksa par spēkratu, kurš pie stūras to vadot jūs liek smaidīt ik sekundi. Raidījumu piedāvā Goodyear.